Re, viss ēters ir te! Aktieris Andris Keišs piepildīs savu vēlēšanos un aizvadītā gada nogalē platformā Odilo.lv ieskaņojas pasaku lielmeistara Kārļa Skalbes audiogrāmatu Kaķīša dzirnavas. Pirmie klausītāji bijuši viņa bērni un vērtējums atzinīgs. Ik viens emocionālo mūsu literatūras klasikas vērtību bez maksas var interneta platformā Odilo.lv arī klausīties un ar Andri Keišu tikās Ilze Strainga. Kārļis Skalbe. Kārļa Skalbes pasaku Kaķīša dzirnavas audio ieraksta versijā aktieris Andris Keišs atver savā telefonā. Interneta vietnē Audilo.lv un viņa samtainā balss sāk stāstīt pasaku. Pats Melders baltā kažokā staigāja un skaitīja maisus, rieksta maisus un mandeļ maisus. Pa vakariem visos logos mirdzēja zelta uguns, dzirnas, dūca. Ūdens stabulēja, un kaķīšu meitiņas dansoja ar jauniem kaimiņiem. Kad tu redzi kaut kur plauktā to grāmatiņu, kur viņi tūkstošu reižu ir pārcilājuši, nu tā ir tā sajūta. Vai, un šito es varēju skatīties minūtēm ilgi. Jā. Arī Andrim, kā daudziem bērniem, ir acis priekšā grāmata ar balto kaķītu zvāka. Man viens no mīļākajiem raksturiem, piemēram, ir tas pavārs. Kurš ir tāds veselīgs un kurš ir pilnīgi, nu, kuram zin, nekas nelīp klāt. Nu, labi, tur pilī notiek kaut kādas trakumi un visi skumjās sērās, bet viņš ir, nu, viņš iet tur gatavo ēst, dara savu darbu. Nu, tāds kaut kāds tāds raksturs, kuram es gribētu pietuvoties un līdzināties. Ilustrāciju autori ir slavenie mākslinieki Džembas Kulme un Ajārs Abuls. Viņu kolorītos pasaku tāls bērni pirmoreiz ieraudzīja 1960. Gada izdevumā. Es jo tālāk dzīvoju, jo vairāk es atļauju būt visam. Nu, nevajag melno kaķi smērēt par melnu un balto kaķi par baltu tikai. Jo, nu, kā saka, dzirnavniekam tomēr bija svarīgs prestižs, un līdz ar to viņš tā kā atdeva visu savu mantu, lai, var sakot, meitas iekārtot. Nu, tur arī ir, tas nav gluži tā kā tāds dūdieviņš. Skalbes pasaka par kaķīti ir emocionāla. Cits notrauš asaru, kad kaķīti izdzen no mājām, cits jūt līdzi ķēniņu skumjām un piktojas par puikām, kuri kaitina kaķīti. Audiogrāmatai ir ieskaņot arī emociju tēlu, kas palīdzēs labāk sajust grāmatas galvenā varoņa pārdzīvojumus. Rau, vecais palicis tā kā izjūk apsarmojušais matu cekuls uz pakauša un sper ar cirvi klēts pakšķi. Baļķis iekliedzas, un viņam pārtrūkst sirds. Paldies Dievam, ka arī es esmu ticis klāt pie kaut kādas lasīšanas, un tas atkal ir vēl viens aktierēšanas paveids, kur ar prieku var es personīgi ar lielu prieku izpildīt. Lai atskaņotu audiogrāmatu, ir nepieciešams vieta tālrunis vai dators un internet pieslēgums. Audiogrāmatu var klausīties bez maksas. Platformā Audilo.lv. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.